Tieši pirms nedēļas Saeimā neusticības balsojumu jau trešo reizi izturējis satiksmes ministrs Kaspars Briškens. Šoreiz ministra atkāpšanos prasīja opozīcija esošā Nacionālā apvienība. Vienlaikus ar jaunu spāru uzvirmojuši jautājumi par samazglotā projekta Rail Baltica attīstību, būvējot sliežu pamattrasi, kā arī savienojumus ar staciju un lidostu. Un satiksmes ministrs šajā rītā ir mūsu studijā. Jā, labrīt. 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 Es gribētu tomēr iesākt ar to, ko jau pieminēju, to demisijas prasīšanu vai jau neusticības izteikšanu jau tad, trešā reize tā bija. Es pieļauju, ka koalīcijas mugura šajās reizēs tomēr jūs sargā arī kā valdības ministru, bet nu, vai jūs varat ar šo fonu turpināt kvalitatīvi strādāt? Nu, jūs jau atzīmējāt trešā reize, līdz ar to maršējam uz priekšu. Es esmu pateicīgs gan tiem deputātiem, kas mani atbalstīja, gan tiem, kas arī kritizēja. Es ar lielu cieņu izturos pret parlamentu un vienmēr izmantoju iespēju arī skaidrot to darbu, ko mēs darām. Protams, es ļoti labi apzinos arī to politisko realitāti, ka ir skaidrs, ka politiskā opozīcija ir ieinteresēta destabilizēt valdību, atrast veidus, kā mēģināt torpedēt šo valdību. Viens no šāda veida mērķiem ir bijis satiksmes ministrs. Protams, ka ir bijuši arī šie centieni sabiedrībai iedot kaut kādu tādu vienkāršotāku redzējumu, padarīt vienu ministru par grēkāzi tām ilggadējajām nerisinātajām problēmām, kas nozarē ir bijušas. Nu, katrā ziņā es izmantoju arī iespēju Saeimā izstāstīt, ko mēs esam sasnieguši gadu laikā. Nu, to, ka jūs esat daudz ko darījis, to jūs tiešām teicāt, bet jautājums tiešām vai ir nu, tā, ka nav kļūdu? Vai tikai opozīcija redz un mēģina torpedēt, kā jūs sakat? Koalīcija uz pat to cilvēkam, kurš dara, uzņemās atbildību, pieņem lēmumus, vienmēr būs kļūdas. Nekļūdās tas, kurš izvairās no atbildības, slēpj lietas, nepieņem lēmumus, novēlo šo lēmumu pieņemšanu. Tad risinājums neiziet prom, bet labot kļūdas, tā es saprotu. Turpināt uzņemties šo atbildību dienu pēc dienas, piedāvāt risinājumus un ar lielu enerģiju viņus nest uz priekšu. Un es domāju, ka daudzās jomās mums tas arī ir izdevies. Skaidrs, ka mēs nevaram vienā gadā atrisināt problēmas, kas ir iesīkstējušās un kas ir radušās daudzu, daudzu gadu, ja ne gadu desmit rezultātā. Pie tām arī, protams, tu ķersimies, bet īsi vēl precizējot, bet tātad no koalīcijas partneriem, tur jums ir atbalsts, jums nav, neesat jutis nekaut kādas tur piezīmes, varbūt šķības skatiens par to, ka nu jā, varbūt tiešām attiecībā uz jūsu darbu, tur būtu jādomā par pārmaiņām, arī premjera mēneša sākumā sacīja, ka vērtēšot jūsu atbilstību amatam, vai jums ir skaidrs, vai šis vērtējums ir beidzies un ir nolemts, ka viss kārtībā jums priekš, kā jūs ne, es domāju, ka labākais kritērijs, labākais tests ir Saeimas balsojums, kur es esmu izturējis, nu līdz ar to paļaujos, ka koalīcijas partneru atbalsts man ir, man pilnīgi noteikti ir arī manas partijas atbalsts, un šim ir īpaša nozīme, jo tieši mani partijas kolēģi, partijas valde, partijas Saeimas frakcija, viņi ārkārtīgi detalizēti iedziļinās tajā darbā, ko mēs veicam satiksmes nozarē, par ko progresīvi ir uzņēmušies atbildība, nu un ticiet man, viņi ir mani visdziļākie soģi un referī, kas detalizēti vērtē to, vai mēs tiekam galā ar mūsu uzdevumiem. Bet ar premjera saruna ir bijusi jums par šo, vai nav? Ir bijusi arī ar premjera, protams, saruna. Nu, tas ir normāls darba dialogs, kur mēs saliekam dažādas akcentus. Es ļoti labi apzinos, ka mēs esam trīs partneri koalīcijā. Viedokļu atšķirības ir iespējamas arī tik smagos jautājumos kā Rail Baltica. Nu, tāpēc mans pienākums, kā satiksmes ministram, ir piedāvāt risinājumus, mēģināt pārliecināt partnerus un virzīties uz lēmumiem. Un tas nu, lūk, ir tas, ko mēs esam turpināsim par risinājumiem Rail Baltica. Tas, kas izskanēs pēdējās dienās, tāds vēl jaunums atklāsme, ka pamatrasi Igaunijas kolēģi varētu nu, gadu, varbūt divus agrāk, pēc viņu prognozes pat izbūvēt. Ko tas vispār nozīmē tai kopējai trasē, ko tas mums nozīmē? Ja viens posms tiek pabeigts nu, ar kārtu agrāk, tas, nekā mēs plānojam. Nu, šāda sarežģīta būve 900 km garumā caur trīs Baltijas valstīm, viņi jau neattīstās vienkārši lineāri no kaut kāda punkta A līdz punktam B, piemēram, no jūras Somijas līča līdz Polijas robežai. Viņi attiecīgi attīstās nogriežņos. Dažādi iecirkņi saskaņā ar dažādu gatavību, nu tiek attīstīti vai no ātrāk, vai no vēlāk. Piemēram, Latvijas gadījumā tā loģika ir izveidojusies tāda, ka pamatā mums sākotnējais finansējums jau ir pieejams vairāk nekā pusmiljarda eiro apmērā tieši šiem dienvidu iecirkņiem. Tur ir vairākas būvatļaujas, kas jau ir saņemtas, būvniecības bāze Iecavā šobrīd jau tiek gatavota. Cerams jau, ka vai nu šīs būvniecības sezonas noslēgumā vai pilnīgi noteikti nākamajā būvniecības sezonā uzsāksies pilna mēroga darbi tieši šajā posmā starp Lietuvas robežu un Misu. Un tas ziemeļposms tad vēl tur tagad
atbildība nav tik protams, ka Latvijai ir ļoti svarīgi izveidot arī šo funkcionālo savienojumu visā Ziemeļdienvidu koridorā. Tāpēc ir svarīgi, lai mēs turpinām darbu pie zemju atsavināšanas, pie projektēšanas noslēgšanas, organizējam visu tā, lai tad, kad mums ir pieejams finansējums, mēs varam virzīties arī uz ziemeļiem. Un tas mūsu piedāvājums satiksmes, viņš principā ir tāds pats, kādu mēs atnesām jau ziemā. Vienīgi valdībā mēs vienojāmies, ka mēs vēlreiz paskatīsimies, vai nav iespējams jau pirmajā kārtā izbraukt cauri Rīgai. Tehniski, finansiāli secinājām, nē, ka pirmajā kārtā to tā realistiski izdarīt nav iespējams. Šobrīd atvilkt tāpēc... neciet līdz galam ritīgi. Tur ne, nebūs atgriežoties pie varianta, kur ir jāsavieno vismaz no dienvidu puses Rīgas lidos starptautiskā stacija. Un tālāk tad nāk šis mūsu piedāvājums pārdalot jau esošos mums pieejamos fondus, kas bija plānoti citām dzelzceļa aktivitātēm, kuras nav iespējams realizēt tajos noteiktajos termiņos. Mēs piedāvājam šo finansējumu pārdalīt, lai pabeigtu mūsu abas starptautiskās stacijas, tai skaitā daļai pabeigt un nodod eksploatācijā arī Rīgas centrālo staciju ar augstajiem peroniem, ar drošu, komfortablu, modernu staciju, kur mēs varētu pārcelt sākotnēji platumas liedes, lai iespējams jau 2028. Gadā, tātad krietni vēl pirms Rīgu sasniegs Rail Baltica, mēs varētu uz lidostu aizbraukt, piemēram, ar mūsu jaunajām Škodām. Bet par šo lūdzu tomēr drusku nedaudz plašāk. Uzbūvēt platās liedes, Vai šis nebūs tāds pagaidu risinājums, kas kļūst par pastāvīgu risinājumu, ka mēs zinām, visvairāk tieši īslaicīgāk kļūst par visstabilākiem pastāvīgu? Es redzu, ka, vai tas ir ekonomiski pamatot būvēt vienas, pēc tam taisīt viņu šaurināt kaut kā vai kā to darīt? Tā ir vienkāršāka atbilde nekā šobrīd ir uzburta aina. Un tie, kas mēģina torpedēt projektu, protams, mēģina šo tādā veidā ierāmēt. Rekur, tad nu, tagad būvēsim padomju sliedes, tā jau nebūtu nav. Mums mēs runājam šeit par 3,7 km garu uzbērumu daļu no Imantas līdz Rīgas lidostai. Tā jebkurā gadījumā ir daļa no Rail Baltica projekta. Līdz ar to viss šis uzbērums no Imantas līdz lidostai, viņš tiks veidots priekš diviem sliežu ceļiem. Tā skaitā šis ārkārtīgi sarežģītais Kārļa Ulmaņa gatves pārvads. Tajā brīdī mēs piedāvājam ņemot vērā, ka šī infrastruktūra ir gatava, vismaz šis uzbērums. Kāpēc vēl kādu laiku pirms tur mēs uzliekam Rail Baltica sliedes vienā no sliežu klātnēm neuzlikt platās sliedes? No saimnieciskās perspektīvas tas dotu mūsu pasažieriem iespēju jau vairākus gadus pirms Rail Baltica ar Škodas vilcieniem nokļūt lidostā. Pēc tam, pirmkārt, mums ir iespējams blaku slikt vienu 14-35 mm Eiropas platuma sliežu klātni un, ja nepieciešams nākotnē, jebkādā veidā kombinēt šos divus sliežu ceļus. Eiropā, tai skaitā mūsu kaimiņos Lietuvā, ir arī varianti, kur vienā sliežu klātnē ir divi sliežu platumi. Attiecīgi, ja mēs redzēsim, ka šis 15-20 savienojums mūsu esošajā dzelzceļa sistēmā, ka viņš labi darbojās, iespējams, ka viņš nav jāņem pavisam nost, bet vienkārši tur uzliek paralēli arī 14-35 Eiropas platums liedes. Bet ir variants, ka tur varētu nelikt nemaz Eiropas platums liedes? Pilnīgi noteikti, tāda varianta nav. Savienojums būtu tikai ar platajām. Nekādā gadījumā neatbalstīšu šādu variantu. Pilnīgi noteikti, ka šajā koridorā prioritāte ir Rail Baltica Eiropas platums liežu koridoram. Bet ja mēs runājam par vairākiem gadiem, kad Rail Baltica vēl nav sasniegusi. Cik gadu varētu būt apmēram? Nu, trīs? Nē, nu, mēs jau redzam, ka šobrīd šo savienojumu starp Rīgas centrālo staciju un Rīgas lidostu, nu, visticamāk, pirmajā kārtā nav iespējams pabeigt. Nu, attiecīgi, ja mēs pat optimistiski skatāmies, ja tas ir 30-32 gads, nu, tad tie ir vismaz 4-5 gadi, ja ne vairāk, kad mēs varam funkcionāli izmantot mūsu esošās Škodas, aizvest cilvēkus līdz lidostiem. Šeit atkal, te jau nav runa tikai par Rīgas centrālo staciju un Rīgas lidostu. Tas ir iespēja, tā ir iespēja organizēt pasažieru maršrutus no Jelgavas līdz lidostai, no Skultes līdz lidostai. Vai šam to naudu varēs izmantot, to tērēt? Tātad šeit tas, ko mēs redzam, protams, ka Eiropas Savienība neatbalsta plato sliežu likšanu. Bet ja mēs paskatāmies kopumā šī programma, kā mēs esam sagatavojuši ar visiem Latvijas dzelzceļa speciālistiem, gan Latvijas dzelzceļa, gan Rail Baltica ieviesējiem, ja viņi ir vairāk nekā 400 miljonus vērta, tad šī sliežu komponente ir mazākā 1%. Attiecīgi, te mēs runājam par gulšņu infrastruktūru, stiprinājumiem un sliežu profiliem 3,7 km garumā. Tā ir ārkārtīgi neliela daļa no kopējās investīciju vajadzības, ar ko visticamāk Latvijas dzelzceļš pats varētu tikt galā. Un tas ir veids, kā mēs nodrošinām, nu, tīri, tas ir saimniecisks lēmums. Šeit nav jāpolitizē sliežu platums, jo ir svarīgi, lai mūsu cilvēkiem pēc iespējas ātrāk būtu iespējas ar vilcienu aizbraukt līdz lidostai. Par to lielo naudas apmērumu, par to lielo iztrūkumu, cik liela skaidrība pat laban ir par to, cik ilgam laikam tam vispār vēl pietiek naudas, lai kaut kādus darbus turpinātu, un kur tad to trūkstošo rast? Šis ir tas kritiskais jautājums, un tāpēc tā mūsu satiksmes ministrijas pozīcija beidzot mums visu tā mazliet piezemē realitātē. Nevis mēs turpinam sapņot, ka mums būs kaut kādi mistiski 6 miljardi, kas nezinu, no kurienes mums iekritīs klēpī, un tad mēs būvēsim visu, ko gribēsim, bet būvējam atbilstoši pieejamam finansējumam. Šobrīd mums ir pieejama apmēram 1,4 miljardi.
vēl apmēram 100-150 miljonus mēs pretendējam iegūt joprojām vēl šajā Eiropas Savienības 7-gadus budžeta plānošanā. Tālāk, protams, ir ļoti liela neskaidrība par finansēšanu. Eiropas Savienībā tagad lēnām jau sākās šis dialogs dalību valsts starpā un Eiropas komisija veido piedāvājumu par nākamās budžeta 7-gadus finansējumu. Ja mēs pieņemam, ka mēs tur saņemsim, kā Latvija, šim projektam apmēram tādu pašu finansējumu kā līdz šim, nu pieņemsim, ka tas ir 1,5 miljārds, tad kopumā projektam mums būs apmēram 3 miljārdi. Bet vienlaikus mēs redzam, ka šīs pirmās fāzes ieviešanas scenārijs, viņš ir diapazonā no 5 līdz 6 miljardiem. Līdz ar to 2 līdz 3 miljardu vismaz iztrūkums mums jebkurā gadījumā veidojās. Un šeit tāpēc ir izveidota finanšu darba grupa, kas strādā pie dažādiem alternatīviem finansēšanas avotiem. Piemēram, publiskās privātās partnerības. Jo mūsuprāt, piemēram, šis posms starp MISU un Rīgas lidostu, viņš ir apsverams, nu, kā finansēts no PPP šīs pieejas, kas tika sekmīgi izmantota, piemēram, Ķekavas apveceļā. Tālāk jau skatāmies, cik daudz finansējuma mēs varam, piemēram, iegūt kopīgi ar mūsu Baltijas kolēģiem, piemēram, kopīgi aizņemoties. Bet vienlaikus mēs saprotam, ka mums nav šobrīd lieku 3 miljardu, kurus mēs vienkārši varam apsolīt, būs tulītās visu būvēsim. Bet tas vajadzības Baltijas kolēģiem ir simetriskas, vai mēs tomēr esam pastarījuši šajā jomā, ka mums visvairāk vajag, vislielākie lūdzēji atkal būsim un visu vairāk medīsim. Skaidrs, kad vajadzības korelē ar kilometriem, attiecīgi Igaunijā šī kilometrāža ir īsāka, ģeoloģija, hidroloģija Igaunijas teritorijā ir relatīvi vienkāršāka, tāpēc Latvijai relatīvi skatoties tā vajadzība ir lielāka nekā, piemēram, Igaunijai, bet Lietuva arī ir līdzīga situācija. Es esmu runājis gan ar savu Lietuvas kolēģi, ar Igaunijas kolēģi. Mēs ar Igaunijas kolēģi īpaši runājam, tā skaitā par to, ka Igaunija ir atrisinājusi šo projektēšanas pudeles kaklu tieši Pērnavas Latvijas robežas segmentā, kur bija vides prasība, ietekmes vides novērtējums. Līdz ar to mēs jau arī tur sinkronizējamies, kāpēc iespējas ātrāk saslēgties arī šajā pārrobežu posmā. Bet tas, ka ir finansiāls iztrūkums visām trim Baltijas valstīm, tas ir neapstrīdams fakts. Bet nav tomēr jums pašam nu, tāda mazliet sajūta, ka tas ir tāds, nu, it kā no vienas puses joprojām sapņu projekts bez seguma un tās bažas, ka nu, pienāks kaut kādas brīdis, ka nu, fiziski nu, nav, nu, vairāk nav, kur to naudu paņemt un, nezinu, puse būs uzbūvēta un puse tā arī paliks nekad neuzbūvēta. Nebūs tāds scenārijs? Man tomēr ir ticība, lai gan es redzu un arī to Eiropas transporta ministru formātos vienmēr paužu bažas par to, ka Eiropas Savienībā šis finansējums pārrobežu transporta projektiem ir katastrofāli nepietiekams. Tas ir acīm redzams, Rail Baltica nav vienīgais projekts. Mums ir Brenner tunelis, mums ir Lyons Turīnas ātrgaitas savienojums, mums ir Fērman savienojums starp Dāniju un Vāciju. Visi šie flagmaņu projekti Eiropas Savienībā, viņi cieš no nepietiekama finansējuma. Līdz ar to skaidrs, ka man ir cerība, ka nākamajās budžeta sarunās tas ambīcijas līmenis dalību valstīs būs augstāks. Bet jūsu minētais risks, protams, ir ļoti reāls, un tāpēc mēs piedāvājam primāri koncentrēties uz tām daļām, kur mums ir pieejams finansējums. Nu, Latvijai dienvidu daļā, Lietuvas virzienā, nu, acīm redzams ģeogrāfiski, ka tā ir arī tā Latvijas prioritārā daļa, jo mēs tādā veidā varam pēc iespējas ātrāk savienoties ar Eiropas dzelzceļa tīklu. Tālāk skatāmies, kā no dienvidiem pieslēgties Rīgai. Un tālāk šo pagaidu risinājumu līdz Rīgas centrālajai stacijai. Un tad atbilstoši pieejamam finansējumam ejam uz ziemeļiem. Bet mums ir svarīgi būt gataviem, lai mums ir atsavināta zemes, pabeigt projektēšanu, lai mēs ziemeļu virzienā varētu virzīties. Nu, protams, ka es nevaru šobrīd apsolīt, ka mums kaut kur nokritīs 3 miljardi, un mēs līdz 30. Gadam pabeigsim pilnīgi visu gan vertikāli, gan Rīgas ievadu. Bet ņemot šo visu vērā, kaut kādi termiņi, kaut vai dokumentos vispār, nu, tiek šobrīd rakstīti, nu, kad tad ir tas mērķis? Tas nebūs 30. Gads vai tas būs 32., 35. Vai 37. Nu, vīzija. Nu, mums, protams, ir saistošs šis Eiropas transporta tīkla regulā noteiktais 30. Gada termiņš. Es ļoti labi apzinos, ka no tehniskās perspektīvas tas ir ārkārtīgi ambiciozs mērķis, bet politiski, protams, Baltijas valstis, arī Eiropas komisija, kas pārstāv šo Eiropas finansējumu, turpina virzīties uz to, lai šāds savienojums būtu pēc iespējas ātrāk. Šobrīd mēs neizskatām variantu to visu atlikt vēl uz 10 gadiem un tad ielaist to tādā garajā, lēnajā virzienā. Skaidrs, ka šis ir prioritārs projekts gan no sociāla-ekonomiskā, gan no ģeopolitiskā, no drošības aspekta. Viņš ir jārealizē pēc iespējas ātrāk. Bet skaidrs, ka Latvija nevar uzņemt uz savu budžetu, uz savu bilanci tik ārkārtīgi lielas saistības. Mēs nevaram to atļauties. Un tur ir mums citas lietas un citas saistības un citas vēlmes budžetā, par ko gan šoreiz nerunāsim, jo mūsu laiks, diemžēl, ir galā. Bet paldies par šo sarunu. Nu, es ceru, ka kaut kas skaidrāks arī kļuva, vismaz attiecībā uz tiem, kā jūs teicāt, sliežu platuma politizēšanas aspektiem, kas ir izskanējuši. Paldies par sarunu tik tālu. Paldies.